uzturoties pie viņiem tā, kam jau objekts ir sajāts. Viņš nav sajāts, viņš ir vienā sajāts. Vietā, un ja mums vajadzēs, mēs viņu sakārtosim, jebkurā gadījumā. Bet, parasti klusajā pokaiņu mežā šobrīd iet skaļi. Šeit satikušās divas pasaules. No vienas puses meža mīlētāji, kam šī ir svēta spēka vai pastaigu vieta, no otras uzņēmums, kas šeit veic saimniecisko darbību. Pokaiņu meža aizstāvi šo vietu uzskata par senu abedījumu kalniņu. Tam arī dots īpašs nosaukums Zikurāts. Pilna arheoloģiskā izpēta gan vēl nav pabeigta, tādēļ, kas šeit atrodas, neviens pilnīgi droši pagaidām nevar pateikt. Tikmēr Latvijas valsts meži šeit ierīkojuši treilēšanas ceļu tieši pāri Zikurātam. Tagad iet šāds luk sliedas. Pokaiņu meža cienītāji rūktu sirdi jau bija samierinājušies ar teritorijas apsaimniekotāja Latvijas valsts meži, veiktajiem mežstrādes darbiem un kopšanas cirtēm. Taču, kad izvadot nozāģētos kokus uz krautuvēm, smagā tehnika malusies pāri Zikurātam un izbraukājusi kalniņu ieskaujošo akmeņu krāvumu, tad gan pacietības mērs bijis pilns. LVM ir pieraduši visu traktēt naudā, bet šajā gadījumā tas ir patriotisma jautājums, tas ir attieksmes jautājums pret savas tautas ļoti senu vēsturi un pietāte pret šo vēsturi. Kādā naudā mēs to varam notraktēt? Pokaiņu meša ir mana spēka vieta, un tas ir ļoti svarīga un svēta vieta. Man sirds asiņo un raudā, kad es redzu visas šitas traktoras šeit braukt un zaidzu to energiju. Šeit gan jāpiebilst, neskatoties uz pokaiņu meža cienītāju pārliecību un vairāk kārtējiem lūgumiem, Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde atteikusies piešķirt šai teritorijai aizsargājumu pieminekļa statusu. Pēc diskusijas tika nolemts nerekomendēt pokaiņu mežu iekļaušanu aizsargājamo pieminekļu sarakstā, jo par šo vietu nav pietiekoši zinātniskas informācijas. Diskusijā parādījās atzinuma, ka vietas reliefs jaunākos laikos ir daļai pārveidots. Tā nav atzīstama par sakrālu, kā to uzskatīja iesniedzēji, bet gan senu agrāro vai citas saimniecisks nozīmes vietu. Uzskats par šo vietu aizplīvuro ezotēriski pieņēmumi. Tātad juridiski Latvijas valsts mežiem nav nekādu ierobežojumu šeit veikt saimniecisko darbību, kā jebkurā citā mežā. Uzņēmums gan pats esot apņēmies to darīt, respektējot akmeņu krāvumus un neoficiālās svētvietas. Tas, ko mēs esam apņēmušies to vietu, iespēju robežās saglabāt arī nākošajām paaudzēm tādu, kāda viņi ir, bet jāsaprot, ka ik pa laikam mizgraužu bojājumi, vēja postījumi, arī klasiska mežsaimniecība attiecībā uz audzēm, kuras aug nepārtraukti koki, ir jāveic kopšana un tīrīšana. Bet kādai tad pievešanas ceļš jāierīko tieši pāri iespējamajam kapu kalniņam, uzņēmuma pārstāvis vēl nebija gatavs atbildēt. Konkrētajā vietā, normālos apstākļos, noteikti mums nevajadzētu plānot braukt tieši pāri akmens krāvumam. Bet ir jāsaprot papildus apstākļus. Šobrīd šo teritoriju neesmu apskatījis, kādas ir iespējas bijušas apbraukt apkārt, vai tāpēc neciest varbūt kādas citas vērtības, kas šeit ir. Notikušo Latvijas valsts mežu pārstāvi pārunās ar uzņēmumu, kas veica darbu. Tāpat arī tiek solīts iespēju robežās salabot nodarītos postījumus un satīrīt izvešanas stigas pēc darbu pabeigšanas. Bet meža aizstāvis tas nepārliecina. Viņi noraizējušies, ka pokaiņi kā kultūrvēstures objekts tiks iznīcināts, ja vien tam netiks noteikta īpaša aizsardzība. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.